es esmu Gunita Kugrēna. Esmu poļinam īpašniece, kas ir saldumražotnē, un viņa atrodas jau pilns 19 gadus Codzes pagastā. Šobrīd gan mēs esam pievienoti Bauskai un atrodamies Codzes kultūras namā. Un tad nu kopistiski padomju kultūras mantojumu arī nesam. Gan kā saldās brunetes un riekstiņi tautās augstie, vai mūsu saldās pērles, gan arī šis te klubs ir padomju mantojums. Apjoms šobrīd nav liels. Viena meitene dienā var saražot 80 brunetes, bet viņas strādā pēc pieprasījuma. Vajag varam brunetes, vajag cepam riekstus, fasējam, cepam paši priekš brunetēm cepumus. Tā kā šis apjoms šobrīd nav liels, bet tajos labajos gados, kas pēc poļinam datiem bija divi, tad mēs strādājam dienu un nakti 35 cilvēku sastāvā. Tas stāsts par ražojumu uz pasūtījumu ir par to, ka mums vienmēr ir produkcija svaiga. Mums neglabājās noliktavās, un tad, kad pasūt, mēs viņu dodam vecu. Mēs strādājam, mēs zinām aptuveno daudzumu un strādājam tikai uz šo te pasūtījumu. Jo mums ir nedēļa arī jānotur produkcija, līdz ar to mēs zinām apjomu. Un ja viņš ir lielāks, tad sanāk, kad aiziet mazliet svaigāk produkcija. Un ja mums ir jau pārprodukcija veidojas, mēs ņēmām dīkstāvi un nestrādājam. Mēs neražojam uz priekšu. Mēs varam spēc pasūtījumus taisīt. Esam taisījuši priekš pārsteigumu aģentūru. Mums paprasīja, lai mēs blondīnas sataisam priekš dāvanu groziem. Nevis mūsu formā, bet kā desas. Nu, tad nu, man meitene mocījās un viņas tinda pēc vecā principa grieza tos galiņus cietai plēvītei, lai viņa izstās kā desa. Un kopš pavasara mēs sākām piedāvāt ar omnijus piegādēm. Tur, kur mēs nebraucam paši. Ko mēs braucam paši, mēs piegādēm paši. Es ieguldīju visus savus 19 gados sakrātos līdzekļus, lai šo te vietu restaurētu. Ko nu varam saglābt, to mēs atstājam autentisku, ko mēs nevaram, to mēs, protams, nomainam. Un tad mēs gribam šīs telpas piedāvāt uz nomu lieliem korporatīviem, lielajām kāzām. Un tā ir liela problēma Bauskas pusē, kad lielās kompānijas nemazam nevar uzņemt. Un tāpēc mēs gribam piedāvāt gan paši banketus taisīt šeit, gan var nākt, protams, arī ar saviem banketiem. Mēs ceram uz korporatīviem lielajām kāzām. Šīs ir lielās zāles, bet ir, protams, uz 20 līdz 30 cilvēkiem arī kafejnīca telpa, kura jau ir darbojoša. Un šīs telpas mēs ļoti, ļoti ceram, ka mēs uz vasaru varam jau sākt piedāvāt.